Un tā, mīļie draugi, mēs turpināsim mūsu pārdomas un mūsu gājumu. Es gribētu pasvītrot vienu lietu, kuru es tā kā izcēlu pagājušajā lekcijā, bet es gribētu ar to iesākt arī šo mūsu pārdomu brīdi. Un proti, es cita starpā pieminēju, ka šis briedums, par kuru mēs tiekam aicināti domāt šajā dienā, ir lieta, kuru mēs nemaz nevaram kaut kā mākslīgi panākt. Bet drīzāk tā ir lieta, kura notiek, nu, pati no sevis. Bet es ieliktu to pēdiņās, tāpēc, ka, protams, viņa nenotiek bez tā, ka mēs pie tā piedomājam, kad ir attiecīgi apstākļi. Bet to mums ir svarīgi saprast, ka būtībā mēs runājam par kādu Dieva dāvanu, kas mums ir tikusi iedot. Un kuru mums ir jāmācās apzināties, kuru mums ir jāmācās īstenot. Un ja mums šī iespēja nebūtu dot, ja mums šī dāvana nebūtu dota, tad mēs te varētu sēdēt un ilgi un dikti mēģināt saprast, ko nozīmē būt nobriedušam cilvēkam, bet ne mēs to varētu saprast, ne vēl jau vairāk mēs to varētu realizēt. Un tas, lai jūs nepārsteidz, bet šeit ir iespējams viena no atbildēm, kāpēc pasaules vēsturē ir pazīstamas tādas garīgas tradīcijas, kuras iet, nu, teiksim, apmēram tādu to ceļu, ka cilvēkam vispirms saka, ka tu esi kaut kas ļoti daudz. Un tev tas viss jau iekšā ir, un tu jau būtībā esi labs, un tu jau būtībā esi pareizs, un tu jau būtībā esi daudzjādā ziņā brīnišķīga būtne. Tev tikai ir jāmācās tam noticēt, tev ir jāmācās tam uzticēties. Kristieši vienmēr ir sacījuši tā, ka varbūt šāds skatījums ir pārāk optimistisks, jo viņš var mūs ievest zināmā ilūzijā, ka man jau viss ir kārtībā. Nē, mēs esam augoši, mēs esam aicināti augt. Mēs neesam aicināti palikt tādi, kādi mēs esam. Bet kristietība piekristu zināmā mērā, ka tas, par ko mēs runājam šeit, ir tātad jau mūsos ielikto lietu īstenošana. Un to ir svarīgi piebilst tāpēc, ka briedums, šis garīgais un fiziskais un visādi cita veida briedums, viņš nāk mums tad, ja arī to es pieminēju iepriekšējā lekcijā, mēs dodam tam apstākļus. Un ļoti interesanti šajā sakarā, ka, piemēram, ja jūs lasat slaveno pareizticīgās baznīcas askētu, vispār, nu, kas pa pareizticīgās, īstenībā kristīgās baznīcas askētu, pirmo tūkstnešu mūku tādu darbu apkopojumu zem vārdu filokālija, zinat noteikti vārdu pēc šo darbu, pieci sējumi iztulkot arī, starp citu, krievu valodā vai ne, un lasāmi, kaut kādu izvilkumu no tā ir lasāmi arī latviski. Tad viens no šīs filokālijas, nu, tādiem autoriem vai staricim, kas tur tiek pieminēts, viņš tā arī saka, ka mums mūsu garīgajā dzīvē ir jāatšķir mūsu mērķis no mūsu uzdevuma. Un mūsu mērķis tā tad jā, mūsu mērķis ir šī, nu viņš to raksturo kā tāda no kaislībām brīva dzīve, tāda sakārtot iekšēji pasauli. Bet viņš saka, mūsu uzdevums nav kārtot sevi. Mūsu uzdevums nav tagad kaut kā to iekšējo mieru mākslīgi mēģināt sevi dabūt. Mums ir cits uzdevums. Un viņš to salīdzina, jā, ar atkal kārtīvu reizi lauksaimniecību. Viņš saka, tad, kad zemkopis vēlas iegūt ražu no saviem graudiem, dabūt vārpes un jaunas graudus, tad viņš nedarbojas tik daudz ar tiem graudiem, bet viņš ļoti, ļoti strādā ar to zemi. Viņš sagatavo zemi, viņš iesēj šos graudus un pēc tam viņš ļauj šiem graudiem augt. Un viņš saka, tieši tāpat ir mūsu garīgajā dzīvē. Tur, kur mēs mēģinam sevi paši sakārtot, nobriedināt, vēl kādā savādākā veidā uzlabot, tur bieži vien ir tā, ka mēs ķeramies klāt ar rokām, kuras ir, piedodiet, netīras tieši ar to, ar ko mēs no kā mēs vēlamies atbrīvoties. Tas nozīmē to, ka mēs ļoti daudzos gadījumos sevi mēģinam labot, bet mēs nesaprotam, ka mēs esam aburtā lokā iekšā. Tāpēc tas, ko viņš šajā grāmatā uzsver, ir, ka mūsu uzdevums ir šī skaidrā lūkšana, kā viņš to pats arī raksturo. Mūsu uzdevums tātad ir būt pievienotiem, pieslēgtiem tam avotam, no kura plūst visa mūsu esība.
un caur kuru mēs tad arī mainamies. Un to es gribētu sapcīti ļoti, ļoti uzsvērt. Lai ko es sacītu arī tālāk šodien vēl un lai ko mēs vispār sacītu. Ja mēs runājam par briedumu, par cilvēku personības tapšanu, tad tas ir ļoti lielā mērā Dieva žēlistības paveikts brīnums. Un mums to ir svarīgi atcerēties. Tas ir auglis, kas ir nav mūsu darba auglis, bet Dieva gara darba auglis. Taču mēs varam darīt visu iespējamo, lai mēs netiešā veidā veicinātu šīs lietas. Lai mēs sevi atvestu līdz vietai, kur tas ar mums var notikt, lai mēs mēģināt saprast, kas mums traucē pie tā, lai tas varētu notikt, bet tas ir Dieva darbs. Un ziniet, tā ir laba ziņa. Es negribētu pārvēst šo dienu par tādu bauslības sludināšanu, ka mums vajag būt tādiem un tādiem un tādiem un vajag nobriest un visu kaut ko citu darīt. Mīļie draugi, tā ir dāvana. Ja? Tā ir dāvana. Tā ir dāvana, kur Dievs mūsos atrais mūsu potenciālu. Bet mūsu uzdevums ir šo dāvanu sargāt. Mūsu uzdevums ir viņai dot vajadzīgos apstākļus. Vai ne? Un par to tad mēs mēģināsim daļai arī šodien turpmākajā parunāt. Bet nu, tur, kur iet runa par cilvēka briedumu, garīgo briedumu, tur jau jūs visi zināt, ko es vienmēr pieminu. Ir viens autors, kur es pieminu vienmēr, beidzot, es arī paņēmu viņu grāmatiņu fiziski līdz, droši vien visi esat izlasījuši. Vai ne? Jo es viņu pieminu, kad vien es varu. Tas ir Scott Specks. Un viņa grāmata... Nu, ļoti īpatnēji ar leikānu noformēta. Es nekad nebūtu viņai pievērsis īpašu uzmanību. Bet, lai man piedod dizainers, bet ceļš, kuru izvēlēties. Nu, doma jau pareizi, man nevajag aplaistīt to melno zemi, un tad tur izaug zaļa zālīte. Tas viss ir pareizi. Ceļš, kuru izvēlēties, draugi. Neticamā kārtā vērtīgākās lietas nav dārgas, un arī šī grāmata ir pietiekami pieejama, bet ļoti laba. Patiešām vēlreiz un vēlreiz iesaku, ļoti laba grāmata, jo šis autors šajā grāmatā cita starpā arī tad ļoti daudz runā par šo briedumu. Un daudz no jums to zinat, bet es vēlreiz to pasvītrošu un attiecināšu uz meditāciju, ka Scott Specks piemin četras pazīmes, kas liecina, ka mēs kā cilvēki esam nobrieduši. Pie tam viņš uzskata, ka būtībā mēs šīs dzīves prasmes, kā viņš viņus nosauc, vai dzīves paņēmienus, mēs viņus apgūstam, viņš saka, jau apmēram 10 gadu vecumā, nu, normālos apstākļos, līdz 10 gadu vecumam, principiāli šī lieta mūsu psihē un smadzenēs un dzīvē ir parādījusies kaut reizi. Cita problēma ir tā, ka mēs nemākam šos dzīves paņēmienus lietot, vai vismaz nelietojam tik bieži, cik tos vajadzētu lietot. Mēs atkal tā ideja, vai ne? Mēs principiāli mākam. Ja tu varbūt paskatītos uz 5-gadīgu vai 3-gadīgu vai 7-gadīgu bērnu, tu varētu teikt, nu varbūt viņš vēl nemāk, viņš vēl nevar tās lietas, kuras es tūdaļ minēšu. Viņam vienkārši tas nav pieejams principiāli. Vēl tas nav viņa attīstījies. Tad tā ir viena lieta. Bet, ja mēs iedomājamies un ja mēs pieņemam, ka tas bērns ir, un mēs visi esam sasnieguši to vecumu, kuru mēs esam sasnieguši, principā mēs šīs lietas zinām. Jautājums, kāpēc mēs viņus izvēlamies tik reti lietot un tik atsevišķās dzīves sfērās. Sākumā vienkārši nosaukšu. Viņš min interesantā secībā šīs lietas, viņam ir sava loģika, man būs bišķi cita. Bet viņš saka tā, ka pirmā lieta ir spēja atlikt baudījumu. Ar ko atšķirās nobriedis vai pieaudzis cilvēks ir ar to, ka viņš atšķirībā no bērna ir spējīgs saprast, ka man ir situācijas, kurās tūlītējs baudījums un tūlītējs rezultāts būs mazāk vērtīgs nekā tad, ja es maķinīt pacietīšos, un vēlāk dabūšu kaut ko vairāk. Stāpēc ļoti nejauciet šo īpašību, tas nenozīmē, ka tev jābūt spējīgam attiekties vispār no baudījuma. Pieaudzis cilvēks neobligāti ir tāds, kurš sevi moc, bet viņš ir spējīgs saprast, ka tūlītais baudījums nevienmēr ir pareiza atbilde. Ja? Un jūs zinat, starp citu, ka spēja atlikt baudījumu ir viena no labākajām indikācijām, nu, tādiem testiem, kurus mēs varam nosacīt veikt pie bērna
un diezgan daudz prognozēt par viņa tālāko dzīvi. Ja? Jau samērā agrīnā vecumā. Ja? Sākot ar to, ka rekoju viena konfekta, bet ja tu pagaidīsi, kamēr es aiziešu pakaļ otrai, tad varēsi apēst abas. Ja? Un tad ir tas jautājums, vai tā, ka tu atgriezies, viņa ir apēst vai nav apēst. Ja? Un ļoti, ļoti konkrēts veids, kā atlikt vienas konfekta sēšanu, lai tiktu pie otras. Bet izrādās, ka pie dažiem tas strādā, pie dažiem tas nestrādā. Un korelācija ar to, ko viņi vēlāk dzīvē sasniedz, izrādās ir ārkārtīgi augstā līmenī. Nu, mēs nezinām, protams, vai tas ir audzināšanas, vai iedzimtības, vai kāds tur kopsakars, bet tāds viņš ir. Baudījuma atlikšana. Otra lieta, viņš saka, pieaudzis vai nobriedis cilvēks, ir cilvēks, kurš uzņemās atbildību. Par to mēs esam runājuši, tāp citu, man liekas, vienā no kontemplācijas reizēm un daudzās citās reizēs, kā tas ir, ka mums kā cilvēkiem ir tendence taisīt no sevis upuri. Respektīvi, nespēt uzņemties atbildību par to, kas mēs esam un kādi mēs esam un kas mūsu dzīvē notiek. Un Scott Speck saka, ka tā ir tā starpība. Mazais bērns vienmēr mēģina atbildību novelt uz citiem, vai vismaz neapzinās, ka viņš pats ir daudzajādā ziņā atbildīgs par to, kas viņa dzīvē notiek. Un jūs zināt, ir pieauguši cilvēki, kuriem tieši tas pats. Ne? Ka viņus pieķerta, viņus uzreiz saka čūska vai sieva, kuru tu man devi. Ja? Tā ir vainīga. Tie ir vainīgi, jo ne jau no es, vai ne, es jau visu, es jau neko. Es jau esmu labs cilvēks. Atbildības uzņemšanās. Un atbildības uzņemšanās ne tikai tādā nozīmē, ka tu pieņem kritiku, kas arī droši vien ir brieduma pazīme, ka tu spēji kaut kā pieņemt kritiku, bet atbildības uzņemšanās arī tajā darbošanās nozīmē. Respektīvi, ka tu saproti, mana dzīve ir mana atbildība. Paklausieties, mana dzīve. Ir pēdējā nozīmē mana atbildība. Un, ja man tajā dzīvē kaut kas nepatīk, man nevajadzētu gaidīt, ka citi to mainīs. Tā skaitā var būt Dievs. Bet man vajadzētu lūdzot Dievu un meklējot viņa palīdzību, uzņemties atbildību. Uzņemties, es varētu sacīt, arī iniciatīvu par to, kas manā dzīvē notiek. Un te es tā garām ejot gribētu tikai pieminēt, ka ļoti bieži mēs sastopam situācijas, kad cilvēki nāk un stāsta savus bēdu stāstus par to, kas viņa dzīvē notiek vai nenotiek. Un tad, kad tu viņam kādreiz pajautā, no ko tad tu esi darījis ar šo te problēmu, kas tev tur lēnām nobriest, vai ne, tad viena no mīļām atbildēm, ka es esmu lūdzis Dievu par to. Nu, mācītājiem parasti tā tas tiek sacīts, tad lācim esot, lai mēs tā kā justos, ka viss ir pareizi. Un tā. Bet tad, kad cilvēks saka, ka viņš ir lūdzis Dievu, tā ir ļoti laba lieta. Ļoti laba lieta. Es tiešām no visas sirds to saku, bet es vienmēr cilvēkiem atgādinu, ka kristieši parasti lūdz Dievu, sagatavojoties kaut kādai darbībai. Pirms viņi dodās ceļā, pirms viņi saņem svēto vakarēdienu, pirms viņi ēd, viņi lūdz Dievu. Un ja vien šis cilvēks nebija domājis ar to, ka viņš ir nodarbojies ar kontemplāciju, pie kuras mēs tūlīt arī vēl nonāksim, tad visticamāk tas, ko viņš ir darījis, viņš ir lūdzis palīdzību, bet nav iedevis to, kas šai palīdzībai ļautu viņa dzīvē iemiesoties. Līdzīgi kā tajā gadījumā, kad Jēzus paēdināja 4000 un 5000 cilvēkus, atceraties, viņš maizes neradīja no zila gaisa, bet viņš ņēma tās dažas, ko bērns viņam atnesa, tās svētīja un no tām viss paēd. Ja? Un tas ir svarīgs princips atkal kā tajā reizi, ka mēs uzņemamies atbildību un mēs ļaujam Dievam sev palīdzēt, teiksim tā, mēs saprotam, ka bez viņa mēs neko nevaram izdarīt, bet mēs saprotam arī to, ka tā nav līdz galam pareiza taktika. Ja mēs vienkārši sakam, es vairs neēdīšu, es vienkārši lūkšu, Dievs paēdina mani. Tas ir, par ko ir runa šajā otrajā principā. Trešā lieta, ko Peks min, ir realitātes, interesanti, realitātes novērtēšana, tiek sacīts šajā grāmatā, bet mēs varētu sacīt realitātes pieņemšana vai vēl vienkāršāk sakot realistisks skatījums uz lietām. Tas, kas ir briedums, nozīmē, ka tu mēģini nesapņot, tu mēģini skatīties uz lietām maksimāli godīgi un patiesi, cik vien tu to spēji darīt. Jo atkal pieaudzis cilvēks ar to atšķirās, viņš ir spējīgs redzēt lietas, viņš meklē kopsakarības. Bet kas ir tas interesantais, vai ne? Mums visiem ir milzīga tendence, milzīga, nepārvarama tendence šo realitāti un tās interpretāciju pieliekt savām vajadzībām. Ja? Jo ir vieglāk mainīt savu skatījumu uz lietām, nekā mainīt pašu realitāti. Un tāpēc ļoti bieži mūsu priekšstati par dzīvi un tajā notiekošo ir ļoti, ļoti tālu no īstenības.
nobriedis cilvēks mēģina lietas novērtēt realistiski. Realistiski saprast savas iespējas, savu iespēju robežas. Ceturtā lieta ir, visbeidzot, šeit tikai viņš piemin, ceturtā lieta ir līdzsvarotība. Līdzsvarotība. Spēja kaut kā redzēt lietas kontekstā, no abām pusēm. Spēja saglabāt pašam sevi. Spēja atrast līdzsvaru jāstarp iekšējo un ārējo pasauli. Nu, lūk, un Scott Speck saka, ka šie četri dzīves paņēmieni ir lietas, kuras mēs principiāli mākam, bet mēs viņus nelietojam. Un, ja jūs gribat vairāk dzirdēt par viņu un lasīt par viņu, lasīt šo grāmatu. Tiešām vēlreiz ļoti iesakām grāmatu. Viņš tātad uzskata, ka ir noteiktas nu, jā, dzīves situācijas vai norises, kuras mūs disponē uz to, ka mēs izvēlamies to ātro baudījumu, mēs izvēlamies atbildību nogrūst citiem, mēs izvēlamies dzīvot ilūzijās un sapņos, un pavisam noteikti mēs nespējam saglabāt līdzsvaru, un mēs visu laiku tiekam izsist no šī līdzsvaru. Viņš saka, ka tās ir četras pazīmes, par kurām ir vērts runāt. Un redziet, es negribētu tās tagad mums uzlikt kā vēlreiz kā tādus baušļus, ka redziet, tev tagad vajag tā darīt, un tā darīt, un tā darīt, un tev pietrūkst trešais punkts vai otrais. Bet sacīt, ka šāds cilvēks, kur šādi skatās uz realitāti un ka šādi dzīvo, arī ir cilvēks, kurš maksimāli īsteno tās iespējas, kuras viņam Dievs ir devis. Maksimāli īsteno sev Dieva dotās iespējas, kas viņam ir dotas. Vēl pēdējā piebilde, pirms es pieiešu pēc šiem četriem punktiem no vēl citu skatu punktu. Vēl pēdējā piebilde, draugi, arī to esam runājuši jau vienreiz. Viens no vārdiem ir sevišķi jaunajā derībā, kas tiek tulkots latviešu valodā kā grēks, ir vārds hamartie. Un hamartie nozīmē tukšais šāviņš, kā jūs to zinat. Netrāpīt mērķī, kādreiz mums to stāsta. Ka tā tas nozīmē. Bet tā ideja ir tāda, ka tu met šķēpu, un tur ir, teiksim, tas, kur tev viņš ir jāiemet, jāiedurās tam šķēpam, un tu, protams, ne jau viņu tur pārmet 3 km tālāk, bet tu viņu vienkārši nespēji aizmest. Tu nespēji viņu aizmest līdz šim mērķim. Tu nespēji aizsniegties līdz tam mērķim, kas tev ir paredzēts. Un es jūs vēlreiz un vēlreiz varu aicināt, mīļie draugi, sevišķi meditācijas kontekstā skatīties vienmēr uz grēku, kā uz situāciju, kurā mēs nerealizējam to, ko mēs varētu realizēt. Vienmēr, ja jūs saskaraties savā vai citu cilvēku dzīvē ar kaut kādiem nu, ārēji redzamiem problemātiskiem rakstura vai citiem traucējumiem, kur cilvēks kaut ko dara, kas viņam un citiem nodara sāpes, vienmēr meklējiet apakšā esošo vēlmi dzīvot normālu dzīvi, būt laimīgam, būt teiksim, gūt panākumus vai kā tam līdzīgi, vai vismaz aizsargāt sevi, un vienkārši mēģiniet ieraudzīt, kā cilvēks kaut kādu iemeslu dēļ domā, ka šādi rīkodamies, grēkodams, viņš šo savas dzīves piepildījumu sasniegs. Un jo jūs vairāk to redzēsiet pie savas dzīves un pie citu cilvēku dzīvēm, jums būs vieglāk atbildēt uz jautājumu, ko ar to visu darīt. Jo, protams, vienmēr var nosodīt un pateikt, ka tas ir ļoti slikti, ka cilvēks tā dara. Bet, ja tu gribi tiešām palīdzēt sev un citam, tev ir jāsaprot, kas ir tās slēptās vēlmes, kuras tu mēģini īstenot. Un lūk atkal briedums, kā stāsts par to, ka tu nevis neaizsniedzies līdz tam mērķim, tu trāpi kaut kur zemā, kaut kur citur, vai ne? Dievs saka, tev ir iespēja dzīvot, tu vari būt viens cilvēks, kas esi par svētību sev un citiem, tu vari ļoti daudz, tev patiesībā ir viens bezgalīgs ceļš priekšā, bet nē, es saku, Dievs, es to visu nesaprotu, un dodiet man uzreiz to, kas man šobrīd iedos prieku, un es to lielo mērķi nesasniedzu. Tātad, Tas, par ko mēs runājam šeit, ir savā ziņā, kā nekrist grēkā, kā neizšķiest savu dzīvi, kā nepadarīt to par vienu tukšo šāviņu, kas ir vienkārši aizšauts garām. Nu, lūk, bet tad, kad es skatos uz šiem Scotta Pecka piedāvātajiem četriem punktiem,
Es nezinu, kā tas ir jums, bet man viņi absolūti viennozīmīgi asociējās ar meditācijas mirkli un to, kas meditācijas brīdī notiek. Un te es gribu jums atgādināt to, ko es sacīju šīs sezonas sākumā mūsu pirmajā meditācijas vakarā. Es sacīju, ka meditācija ir lūkšana, bet meditācija ir zināms attieksmes veids pret šo pasauli. Respektīvi, jā, no vienas puses tā ir lūkšana. Tas ir veids, kā mēs lūdzam Dievu un tuvojamies Dievam, bet no otras puses, ja mēs to daram sistemātiski atkal un atkal, tas veido mūs uz zināmu attieksmi pret pasauli. Un es jūs aicinu šajā brīdī aizdomāties, ka tas ir tas stāsts. Meditācijas laikā, cita starpā, mēs nevilšus atkal garām ejot it kā pa blakus ceļu. Mēs praktizējam tieši iespējams to attieksmi. Ko mums ir jāmācās praktizēt, ja mēs gribam būt šie nobriedušie un mērķi trāpošie cilvēki. Un tāpēc es ietu mazliet citā secībā un es sacītu, ka pie meditācijas un mūsu dzīves un šīs attieksmes pret dzīvi, tas pirmais punkts, manā izpratnē pirmais punkts, ir šī realitātes pieņemšana. Mīļie draugi, pilnais un galvenais nosacījums – visam, kas mūsu dzīvē var notikt, visam, ko mēs varam izmainīt savā dzīvē, ir šis realistiskais skats uz pasauli, kurā mēs dzīvojam. Un atcerēsimies vienu lietu, ka mēs varam nobriest tikai tai pasaulē un tajā pasaulē, kurā mēs esam šobrīd un kurā mēs dzīvojam šobrīd. Es jūs ļoti brīdinātu no visādiem garīguma veidiem un formām, kuras mūs atrauj no šīs realitātes. Un man ir skumji to redzēt, un es domāju, tā ir viena no vislielākajām apomībām, kad kristiešu vidū izplatās tā sajūta, kas pirms kādiem gadsimtiem vai gadu desmitiem tika mums pārmesta. To mēs tagad esam nopirkuši. Es nezinu, varbūt mēs esam tik ilgi mums tas ir pārmests, ka mēs esam sākuši domāt, ka tas tiešām tā arī ir. Un par ko es runāju? Es runāju par to, ka ir cilvēki, kuri uzskata, ka ja tu esi ticīgs cilvēks, tas nozīmē, ka tu tici kaut kādām muļķībām. Ka ticība nozīmē noliekt īstenību, noliekt to, ko mēs zinām, ko mēs redzam, ko mēs saprotam no pasaules, no pētījumiem, no zinātnes, no visa, kas ir mums apkārt. Es jūs ļoti, ļoti aicinu sacīt, uztver to, ka ticība, kura ir ticība ilūzijām, ir nulles vērta. Tu var ar putām uz lūpām ticēt, ka pasaule ir radusies pirms 4000 gadu. Tas tā nav. Vai mācītā, jā, bet tur ir argumenti. Nu, tad aizējā tiem argumentiem pie tiem pārējiem, kuriem arī ir argumenti. Un tikai tad nāc atpakaļ. Bet ja tu gribi vienkārši būt neizglītots cilvēks, tas nav ticīguma jautājums. Tas nav jautājums, ka tas ir kaut kas labs. Un tāpēc es saku, šī realitātes pieņemšana ir viens no galvenajiem vadmotīviem mūsu ticības izpratnē. Jā, ja mums nebūtu pat nojausmas par to, ka pasaule varētu būt senāk nekā 4000 gadi, es sacītu, tas ir, ko mēs zinām. Tas ir labākais, ko mēs zinām, mēs, protams, paliktu pie tā. Bet ja mums ir iespēja kaut ko izpētīt, noskaidrot, uzdot jautājumus, kaut ko saprast, tad tas ir Kristus, kas no mums sagaida, ka mēs esam uzticīgi patiesībai, vairāk par visu citu. Ne jau vēl te viņš saka, es esmu ceļš patiesība un dzīvība. Viņš sevi sauc par patiesību. Neviens cilvēks, kurš meklē patiesību, nav Kristus ienaidnieks. Un neviens cilvēks, kurš tic maldiem, līdz galam nevar būt apzināti tic maldiem. Apzināti nevar būt līdz galam Kristus māciklis. Realitāte. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs mums ir devis šo pasauli tieši tāpēc, lai ejot tai cauri, mēs iegūtu noteiktas raksturu īpašības. Lai dzīvojot šajā pasaulē, mēs kļūtu par pilnvērtīgiem cilvēkiem. Un tāpēc briedums, jā, es pilnīgi piekrītu, ko tam pekam, ir saistīts ar vēlēšanos uztvert realitāti iespējami patiesi, un tas nozīmē vienu lietu, draugi. Neviens mēs realitāti neuztveram patiesi. Mūsdienu zinātniskie pētījumi nav galēja atbildi. Mums nav iespējams pieslēgties pie patiesības tādā nozīmē, ka mēs viņu varētu padarīt par savu īpašumu. Ja mēs runājam par patiesību kā par Dievu, kā par Kristu, jā, mēs varam viņam tuvoties, mēs varam viņam sekot, bet mēs nevaram to patiesību privatizēt. Tāpēc tas nozīmē, ka realistisks skatījums uz pasauli vienmēr nozīmē
dzīvot ar maksimāli atvērtām acīm, ar gatavību kaut ko mācīties, ar gatavību ne bezjēdzīgi, bet līdzsvaroti, bišķi vēlāk par to runāsim, palikt zem jautājuma zīmes to, ko tu līdz šim zini, un to, kā tu līdz šim skaidro pasaules īstenību. Ja? Ļoti daudziem cilvēkiem ir grūtības ar kristīgo meditāciju tieši tāpēc, ka viņu galvas ir pilnas ar priekšstatiem, kas tas ir. Un viņi, es ļoti atvainojos, nav līdz galam tomēr uzdrošinājušies tā pa īstam pajautāt, nu kā tad tas praksē tiek realizēts un kādā veidā tas notiek. Un tas ir tipisks piemērs, vai ne? Mēs sakam, mēs nevis būsim atvērti tam, kas ir realitāte un pārbaudīsim savus priekšstats par to, bet mēs drīzāk mēģināsim savus priekšstats šai realitātei uzspiest. Te es redzu iemeslu, kādēļ man liekas viens no brieduma pamatpunktiem ir, ka tu visu laiku esi ne tikai kritisks pret citiem, bet arī paškritisks. Viss, ko es šobrīd zinu, ir daļa no visu. Tāpēc mēs augam, tāpēc mēs mācamies. Jā, es vēlreiz teikšu, reliģiskajā jomā tas ir īpaši svarīgi paturēt šo atvērtību, paturēt šo iespēju runāt, domāt, dzirdēt to, ko citi saka. Meditācijas brīdī tas ir tieši tas, ko mēs mācamies, mīļie draugi, vai ne? Ko mēs mācamies meditācijā? Nevis kontrolēt lietas, nevis spiest viņam virsū savu gribu, bet praktizēt šo vērīgumu un atvērtību. Praktizēt šo vērīgumu un atvērtību. Un jums vienmēr viens indikātors, piemēram, tā, ka jūs apsēžaties meditācijā, un jums kāds saka, nu, ka vajag sēdēt vai ne, nekustīgi. Es nevaru to, man ir ļoti grūti to vārdiski izstāstīt, bet ir milzīga starpība. Un jūs noteikti to esat pamanījuši, ka jūs varat sēdēt nekustīgi, tāpēc, ka jūs kontrolējat savu ķermeni. Nu, tādā nozīmē, ka jūs saprotat, jūs visu laiku kontrolējat, vai tikai es nekustos. Apzināt vai mazāk apzināt. Nu, tā, vai ne? Tu tā sēdi. Un jūs saprotat, man, vismaz tā ir mana subjektīvas pieredze, man subjektīvi tas sāk likties kādā brīdī, ja tā tas notiek, ka es tā kā, nu, kā jums pasaka, es tā kā esmu piepacelts, ja? Es visu laiku esmu tajā kontrolas stāvoklī. Bet tas, ko meditācija mums īstenībā māca, ir būt nekustīgiem tāpēc, ka tu esi palaidis lietas vaļā. Un palaist vaļā šai gadījumā nozīmē ļaut viņām notikt. Ļaut viņām notikt. Meditācijas ceļš mums saka, pirms tu kādu kritizē, pirms tu kādu nosodi, pirms tu par kādu jau zini, ka tas viss ir nepareizi, apskaties, kas tas ir. Mēģini to iepazīt, mēģini to ieraudzīt. Ja? Mēģini tajā ieskatīties. Un es domāju, šai gadījumā šī realitātes pieņemšana ir viena lieta, kur mēs varam arī meditācijas brīdī mācīties. Plus vēl tam, pie realitātes pieņemšanas piederās arī savu emociju un savu sajūtu un savu iekšējo procesu pieņemšanu, draugi. Cilvēkiem kādreiz vieglāk citus pieņemt nekā pašiem sevi. Bet arī šeit mums ir meditācija ļoti palīdzoša. Viņi saka, manī ir tas, kas ir. Un man šī realitāte būtu jāmēģina redzēt un jāmēģina ļaut viņai notikt. Iespējami, elastīgi, iespējami, brīvi. Daudzas mūsu emocijas un daudzas mūsu domas, murčkuļi, kas mūsu galvā ir, viņi izzūd tieši tādī brīdī, kad tu vienkārši viņiem pievērs uzmanību. Nu tā. Ja tev ir baila, tu šīs bailes izjūti. Tu viņas izjūti, tu viņās ieskaties, tu nebēdz no viņām, tu nemēģini viņus apspiest, tu viņās ieskaties. Un mana pieredze rāda, ka, ja to mēs praktizējam savā lūkšanas gaitā, kad mēs sakam, Dievs, šis ir tavs laiks, es sevi visu atdodu tavās rokās, tas, kas šajā brīdī notiks, lai notiek tavs prāts, tanī brīdī, kad tu šādi sevi atdodi lūkšanas laikā un mācies atdot sevi lūkšanas laikā, tu pakāpeniski iegūsti spēju līdzīgā veidā sevi uzticēt realitātei arī citos brīžos. Bet, protams, pie šīs realitātes pieņemšanas piederās arī tas, ka mēs nemitīgi kaut ko mācamies, mēģinam saprast, mēģinam uzzināt priekš sevis. Apzinoties, ka mūsu formulējumi ir nepilnīgi, mēs nevaram no viņiem izvairīties. Es jūs arī ļoti brīdinātu no tās sajūtas, ka mēs tagad varēsim atbrīvoties no visām dogmām un no visiem formulējumiem. Tā tas nav. Dogma, ka nevajag dogmas, arī ir dogma. Ne?
Un tas, ka viss formulējums slikti, arī ir formulējums. Nevaram mēs no tā izvairīties. Bet ko mēs varam darīt? Nemitīgi turēt vaļā savas durvis, dzirdēt vēl vairāk par to. Otra lieta manā secībā ir šī līdzsvarotība. Tātad, manuprāt, pie realitātes šīs novērtēšanas un pieņemšanas nav iespējams nonākt bez zināmas līdzsvarotības, ja mums pietrūk šī līdzsvarotība. Un kas tas ir līdzsvarotība meditācijas kontekstā? Meditācijas kontekstā mēs mācāmies uztvert šo pasauli kā Dieva radītu tās kopumā. Mīļie draugi, tas ir ļoti svarīgi. Bībele daudz runā par gaismu un tumsu. Viņa runā par labu un ļaunu. Viņa runā par svētumu un par grēku, par dzīvību un par nāvi. Un šie pretstati, kas Bībelē ir iezīmēti, bieži vien mūs mudina domāt, ka Bībele aicina mūs skatīties uz pasauli tā, kā mēs viņu šobrīd redzam. Proti ļoti sašķelti, ļoti dualistiski. Esat noteikti dzirdējuši meditācijas kontekstā vai ne šo nedualitātes aicinājumu. Bet kas ir šī nedualitāte? Es vēlreiz pasvītrošu. Tā nozīmē vienu lietu. Nevis to, ka tu nemāk vairs atšķirt gaismu no tums un nezinu, vai dienu vai nakts. Bet neduāla uztvere nozīmē saprast, ka šī pasaule ir, kā mēs pieminējām, krāsaina, daudzšķautnaina, dažāda. Un šie dažādi aspekti tomēr veido kaut kādu mums, mūsuprātam, diezgan grūti aptveramu veselu. Vienu veselu. Tādējādību. Pasaule vienkārši ir tāda, kāda tā ir. Lietas ir tādas, kādas tās ir. Un tas nekas, ka kādas lietas mums ļoti nepatīk. Vai citas lietas patīk. No tā, ka mēs izdaram šos vērtējumus, realitāte nemainās. Un tāpēc, man liekas, šī līdzsvarotība rodas no tā, ka mēs mācamies uztvert realitāti tās pilnībā vienmēr apzinoties. Ka gandrīz katrai lietai ir arī otra puse. Vienmēr apzinoties, ka baļķis mūsu paša acī ir grūtāk saskatāms nekā skabarga mūsu brāļa vaigā. Ka dzīvē, jā, ir tumšā puse, bet arī ir gaišā puse. Un tieši redzot abus polus vienlaikus, mēs intuitīvi satveram šo kopainu, kurā mūsu sadalītā domāšana vairs nav izšķiroša. Meditācija mums saka tā. Dievs šajā brīdī šo pasauli uztur. Dievs šajā brīdī ļauj notikt tam, kas notiek. Pirms tu vērtē to, kas notiek. Pirms tu viņu sadali tajā, kas tev patīk un nepatīk. Mācies saprast, ka tas ir viens process. Viens vesels. Mācies uzticēties, kristīgā valodā izsakoties šai Dievu providencē. Ka lietas ir tādas, kādas viņas ir. Un saprotiet, es redzu šeit milzīgu saspēli. Starp to, ka tu vispār redzi realitāti tādu, kāda viņa ir. Un starp to, ka tu viņu redzi līdzsvarot. Man liekas, tas ir gandrīz vienas monētas divas puses. Jo, ja tu gribi redzēt tikai vienu pusi, tu loģiski neredz realitāti tādu, kāda viņa ir. Un savukārt redzēt realitāti tādu, kāda viņa ir, gandrīz vienmēr nozīmē nonākt pie šī līdzsvaru punkta un saprast, ka lietas ir, jā, viņas ir bieži vien ļoti preturnīgas no mūsu skatu punkta, bet no kāda kopēja lielāka skatu punkta tas ir viens vesels. Un es pat jums atļaušos vienu noslēpumu pateikt, gribat? Noslēpums ir tāds. Ka kādreiz es tā domāju, kas ir Dievs, ja? Un, ja es tā kādreiz domāju, ja, iedomājieties, es tā domāju. Es zinu, ka nedrīkst tā domāt, ja? Es zinu, ka tas ir filozofiski un visādi citādi nepareizs jautājums, ka atbildēt uz šo jautājumu nevar. Bet ziniet, kas man liekas? Dievs, Bībele vienīgais, ko mums kristietība saka, kas Dievs ir, kā mēs varam viņu definēt, ir, ka viņš ir šīs pasaules radītājs. Ne? Tas mums neko nepasaka par to, no kādiem slāņiem viņš sastāv. Viņš ir šīs pasaules radītājs, šīs pasaules avots. Viņš ir tas iemesls, kādēļ viss ir tā, kā ir. Viņš nav tas, kas ir, bet viņš ir iemesls, kādēļ tas viss ir. Un, jūs saprotat, tad man bija jādomā par to, ka varbūt tas ir tas stāsts, draugi, ka Dievs atšķirībā no mums redz ne tikai sīkās detaļas, bet viņš redz šo pasauli kopumā. Un jautājums par Dieva eksistenci ir patiesībā jautājums par to, vai eksistē skatu punkts, no kura ir redzama šī pasaule kopumā. Nu, es nezinu, vai jums patīk šādas filozofiskas kalambūras. Jā, ir labi, jā. Ideja tāda.
ka tas ir tas skatu punkts. Un ja tu pateiksi, teiksim, ka tāds skatu punkts ir, tu saproti, nu kā, tāds skatu punkts nevar būt nekur šajā pasaulē, vai ne, jo tāpēc, ka viņš ir šajā pasaulē, tad tas nav tas, par ko mēs runājam. Bet viņš ir, jūs piekritīsiet. Nu, tur ir tā, ka šī pasaule būtu uztverama kopumā. Un tad man ir jādomā, draugi, ka tuvoties Dievam, tuvoties tam, ko viņš mums māca, tieši to arī nozīmē. Izkāpt pakāpeniski mums no mūsu skatījuma, vai nekur mēs te no iekšpuses skatāmies, aha, tas ir labs un tas ir slikts, tas man patīk, tas man nepatīk. Un tuvoties tam, kā Dievs mūs redz no savu skatu punktu, no šī veseluma skatu punktu. Un es domāju, ka līdzsvarotība ir tieši šī lieta. Jo vairāk tu zini, jo sarežģītāk paliek pasauli. Jo smalkākas nianses tu redzi. Un tas arī man ir mīļš Jājums Zirdziņš, un es gribu viņu mazliet pajāt, ka visi tie, kas pasauli skaidro ļoti vienkāršoti, mūs daudzajādā ziņā maldina. Mēs šobrīd dzīvojam tādā interesantā laikmetā, kurā ir šobrīd notiek diezgan nopietnas ideoloģiskas cīņas pasaules arēnā. Un viena no pazīmēm ir tā, ka ir cilvēki, kas zīmē melnbaltas pasaules ainas. Ne? Starp labajiem un ļaunajiem. Kas ir sliktie, kas ir labie. Un tad, kad tu dzirdi, kā viens cilvēks šādi skaidro pasauli, tev liekas, viņš ir gudrs, vai ne? Jo viņš var ļoti labi visu sadalīt. Bet atceraties vienmēr, tas briedums ir šis līdzsvars. Tas briedums nozīmē vienmēr sacīt, zini ko, tie citas tautības pārstāvi, nu viņi nav visi vienādi. Viņi nav visi labi vai visi ļauni, un mēs neesam čakla tur zemnieku tautiņa vai nekuri tur. Koklēdami esam te, vai ne, dzīvojuši mierā un saticībā un tā tālāk. Nu nav tā. Nu nav, ne, tajā ir kaut kāda patiesība. Jūs saprotat man pareizi, tajā ir kaut kāda liela patiesība, bet tā nav viss patiesība. Un tu mācies redzēt šo plašāko kopsakaru. Un jo līdzsvarotāks būs tavs skats, jo tev būs grūtāk dot kaut kādu konkrētu atbildi. Vai ne? Ja tu redzi, ka visas zemes impērijas ir kontrastā ar visām jūras impērijām, vai ne, un te ir viss lielais ģeopolitiskais katls vārās, tur viss atbildes ir skaidrs, tu pat zini, kuru vajag nošaut. Jo tur ir pilnīgi viss skaidrs, tur ir tik skaidrs, ka tu tiešām zini, kurš ir pelnījis dzīvot, un kurš nav. Bet tagad tu tāds saprast, ka tā lieta varbūt nav tik vienkārša, tad tanī brīdī tev ir grūti atbildēt pat uz elementāriem jautājumiem. Un ņemiet to vienmēr vērā, ka līdzsvarot skatījums uz dzīvi nozīmē vienmēr arī piesardzīgu skatījumu. Vienmēr nozīmē tādu saudzīgu skatījumu, ka tu saproti, ka jā, tu daudz ko nezini un ka īstenībā mēs visi visticamāk tiecamies pēc kaut kā laba, tikai nevienmēr mēs to spējam īstenot. Atbildības uzņemšanās, nu par to jau es pagājušreiz runāju un arī starplaikā proti, priekš manis meditācija mums to māca ar to arī to, ko viņam mums māca viscauri, skatīties realitātei acīs. Un es esmu tas, kas es esmu, šo svarīgo principu. Šeit ir mana dzīve. Tāda, kāda viņa ir, tā ir mana dzīve. Nevis citi, nevis citu dēļ, bet šajā mirklī esmu es. Un redziet, tas man liekas ļoti svarīgi atkal, ka kādreiz mums ir jātālinās no tiem citiem un citu iespaidiem, jo tie mums vienmēr dod tādu attaisnojumu. Es esmu arī to pieminējis, ka tie cilvēki, tie, teiksim, tūkstneši tēvi, kas devās tūkstnesī un sāk attīstīt šo kristīgās askētikas un mistikas tradīciju, nedomājiet, ka viņi bēga no sevis. Mēs kādreiz tā darām, vai ne? Mēs tā smuki domājam, ka es varētu aizbraukt vai ne kaut kur uz kādu tur mēnesīti prom no visiem, vai ne? Kurortā kādā, vai nu, bet labi, labi, es jau varētu arī bez kurorta iztikt un tā. Tas ir, kā mēs darām, bet, protams, ja mēs tām tiešām izdarītu, mēs nemaz tik laimīgi nebūtu. Bet šie cilvēki devās tūkstnesī pavisam citiem astē. Viņi uzskatīja, ka viņu ikdienas dzīve ļauj viņiem aizbēgt. Saprot, nu kā, tev visu laiku kaut kas ir jādara, tev visu laiku ir kaut kas, tev kaut ko tur zvana, tu esi baigi svarīgs, ja tev visiem kaut ko vajag, un tā tālāk un tā joprojām. Notiek kaut kāds process, un tajā tu vari veiksmīgi paslēpties. Un sacīt, nu ko tad es? Nu, vienkārši ir tā, kā ir. Bet šī meditācija viņiem iemācīja, ka tu visvairāk konfrontējies ar to, kas patiesībā tevī notiek un kas tu patiesībā esi tajā mirklī, kad tu paliec viens pats.
ka tu nevari paslieties aiz citu mugurām, ka tu nevari ieslēgt televizoru, ka tu nevari kā tev reizi būt aizņemts ar kādu no saviem draugiem. Un man liekas, ka šis klusais mirklis, kur mēs praktizējam meditācijā, viņš ir pārvēršams par šādu atbildības uzņemšanās mirkli. Bet es apzinos, ka šeit ir bīstamība, draugi. Daudziem cilvēkiem meditācija ir paslēpes. Un ja jūs pie sevis kaut ko tādu pieķerat, mēģinat tam pretoties, cik jums ir spēka. Jo kādā ziņā paslēpes, vai ne? Tieši šī doma, ka man apkārt ir briesmas, vai ne? Man apkārt ir visādas nesakārtotas problēmas, es kā celms sēžu. Un lai viņi tur danco, viņi vienkārši nav pietiekami garīgi. Un es sēžu. Mīļie draugi, jā, ir labi, ka tu spēj būt līdzsvarots noteiktās dzīves situācijās, bet nav labi, ja tu distancējies no šīs atbildības, kas tev par tavu dzīvi ir. Jo meditācija, kā jebkura lūkšanas forma, mūs gatavo mūsu dzīvē. Un mēs atrodam sevī līdzsvaru punktu, bet tad mēs ceļamies un mēs dzīvojam un mēs esam kopā ar citiem cilvēkiem. Uzmanieties lūdzu no tā. Vienkārši uzmanieties no tā. Jo tikpat labi, kā mana staltā mugura var būt mirklis, kad es nofokusējos, man, nu, es jums piedošu pretēju piemēru. Pretējs piemērs varētu būt tāds. No dzīves paņemsim piemēru, ja? Cilvēkam veca vecmāmiņa. Vecmāmiņai pavisam slikti. Viņa bijusi mīļa, tagad viņai 90 pāri gadi, veselība, pavisam švaka, prātiņš šāk šķobīties. Vajadzētu braukt apciemot, vajadzētu viņai palīdzēt. Bet kaut kā nesanāk, vai ne? Kaut kā visu laiku ir kaut kādas aizņemtības un tā, un tad tu aizbrauc kādreiz, un tad tev liekas, nu, vai ne, un, nu, neko. Meditācija, draugi, var lieliski tajā brīdī pacelt apziņā to, kas mums uz notiek. Un tu vari tajā brīdī, kad tu esi domājis par to, vai nu pat gatavojies kaut ko šajā virzienā darīt, ja tu tanī brīdī meditēsi, tu ļoti labi pazīsti to, kas tevī notiek. Un tu atklāsi, ka visticamāk tev vienkārši ir baila, tev vienkārši netik daudz negribās, kā tev vienkārši tu nespēji pieņemt to, kas tur notiek. Un meditācija var būt brīdis, kad tu konfrontējies ar šo sajūtu, kas tev ir. Un tu mācies viņu pieņemt. Un tad tu no šīs meditācijas iznāks laukā un sacīsi, es saprotu, ka dzīvē ir ne tikai patīkams, bet arī ļoti grūtas lietas. Un es iešu un darīšu. Tāda tava meditācija tev ir stabilizējusi un palīdzējusi tev uzņemties atbildību. Pretējā gadījumā tu vienkārši sēdēsi un teiksi, es tagad tikai meditēšu. Uzmanīsimies no tā. Nu, un par to baudījumu atlikšanu, man liekas, nu, tas jau nu, arī meditācijā labi izpaužās, vai ne? Vairāk iemeslu dēļ, pirmkārt, tāpēc, ka vienmēr, tā, kad mēs apsēžamies, tad tik mēs sākam just, kas mums viss notiek mūsos. Un ir grūti nosēdēt kādreiz. Nu, tie, kas jau ilgāk to dara, viņiem vairs nav grūti. Tie jau visu labi zina. Bet arī tas, ka meditācija nav lieta, kuru mēs varam, kurā mēs varam šo ātro rezultātu dabūt. Tā ir viena ļoti svētīga lieta, draugi. Daudziem tas traucē, bet patiesībā tā ir ļoti laba lieta. Dievs visu ir labi iekārtojis. Viņš ir devis mums iespēju. Bet ja mēs vēlamies meditāciju padarīt par instrumentu, ar kuru mēs tagad ātros rezultātus dabūsim, ātri sevi izmainīsim, ātri dabūsim savu mieru, mēs ļoti bieži esam vīlušies. Meditācija māca mūs, ka mums jābūt uzticīgiem savam uzdevumam. Tad mēs sasniegsim savu mērķi. Un nav nekas cits tik pamācošs, kā tieši šis mirklis, kurā šķiet nekas nenotiek, Un tikai ilgākā laika posmā tu vari pamanīt pie sevis kādas būtiskas pārmaiņas, kuras patiesībā nevis tu, bet Dievs caur šo klusumu un caur šo lūkšanu pie tevis ir veicis. Meditācija vispār man priekš manis ir tāda nobriedusi lūkšanas forma. Jūs zināt, ka kristietība runā par būtībā trim lūkšanas veidiem un vairākām lūkšanas stadijām.
Trīs lūkšanas veidi ir attiecīgi verbālā, mentālā un kontemplatīvā lūkšana. Noteikti zināt, esam daudzreiz to pieminējuši. Verbālais nozīmē vārdiskais, vienmēr aicinu atcerēties. Ir labi lietot gatavus lūkšanu modeļu, sākot ar tēvreizi un beidzot ar kaut ko citu, jo tie mūs ievada noteiktā gaisotnē. Un pirmais un galvenais veids, kā kristieši mācīja citus lūkt Dievu, ir, ka viņi iedeva viņiem paraugus. Un teica, nāc un klausies dievkalpojumu, nāc un saka šīs gatavās lūkšanas, šīs verbālās vārdiskās lūkšanas tevi aizvedīs līdz noteiktam apziņas stāvoklim, kurā tu varēsi viņās ielikt visu sevi. Otrs lūkšanas veids ir mentālā lūkšana, bet mentālā šajā gadījumā nozīmē prāts, jā, vai ne, prāts, bet nevis tas, ka viņi ir prātā, šī lūkšana obligāti, bet viņa nāk no iekšpuses. Tas pretējais virziens. Tas otrs lūkšanas veids ir, ka tevi iekšējais stāvoklis ir, un tu viņu izsaki vārdos. Bet trešais lūkšanas veids ir kontemplācija. Un kontemplācija nozīmē, ka tu nevis lieto gatavus vārdus un ieliec savas emocijas, nevis tevi ir emocijas un tu viņus izsaki savos vārdos, bet tu piedzīvo šo klātbūtnes un klātesamības mirkli. Un šis trešais lūkšanas veids parasti ir raksturīgs cilvēkiem, kas ir ar zināmu briedumu savā lūkšanas dzīvē. Lūkšanai tādas vairākas stadijas, kuras gribētu viņus vienkārši tā īsumā nosaukt. Un pasmējos es tāpēc, ka tur beigās sanāk viens labs vārds. Un tā kā amerikāņiem, ziniet, jūs zināt, amerikāņiem patiek visādas listas. Un tad pirmie burti, ja, un tad tur veidojās visādi interesanti vārdi. Te arī būs viens interesants vārds. Bet tās stadijas apmēram tādas. Pirmais, mēs saprotam lūkšanu kā lūgumu, vai ne? Lūk nozīmē, Dievs iedod man to, neļauj notikt tam. Mēs izsakam konkrēts lūgums Dievam. Tad mēs saprotam, vai nav kaut kā labi. Zin, kā Kristus mums saka, nu, ka vajag arī par citiem domāt. Tad mēs parasti sākam aizlūgt par citiem. Protams, visu jums par tuvākajiem, bet nu, tad tas nav smuki īsti. Nu, tad mēs sākam aizlūgt par visu, visu pārējo pasauli arī. Bet principā, nākamā stadija ir aizlūgums. Tu saproti, es lūdzu ne tikai sevis dēļ, vai ne? Tad cilvēks domā, paga, bet nu nevajag tikai lūgt un aizlūgt par citiem, par savām vajadzībām, citu vajadzībām, nav smuki. Vajag pateikt paldies, vai ne? Ir tā. Tad cilvēks nonāk pie pateicības lūgšanas. Nopiet, ļoti svarīga lieta, ka tu sāc saprast, ka man ir svarīgi ne tikai izteikt savus lūgumus, ne tikai aizlūgumus, bet pateikties Dievam, vai ne? Pateicos es parasti par to, kas ir, par to, kas man ir noticis, par to, ka Dievs man ir sargājis, vadījis, labs bijis pret mani un tā tālāk un tā projām. Tad es nonāku pie tādas atziņas, ka īstenībā man vajadzētu būt pateicīgam ne tikai tad, kad man ir par ko pateikties, bet man vajadzētu būt tā principiāli pateicīgam Dievam par to, ka es vispār esmu. Un tad mēs nonākam līdz slavēšanai, līdz tam, ka mēs vienkārši lūkšanas laikā slavinam Dievu, pateicamies tādā visplašākajā nozīmē, nevairs par konkrētām lietām, bet mēs sakam, cik tu esi liels un cik tas ir labi, ka tu mums esi un ka mēs varam ar tevi kopā būt. Un tad, kad mēs esam slavējuši, tad mēs nonākam pie nākamās atziņas, ka īstenībā varbūt Dievam nemaz tik ļoti nevajag, ka mēs te tagad tā briesmīgi te izpaužamies. Bet, ka faktiski stāsti par to, ka es vēlos būt ar viņu kopā. Un mēs nonākam pie tā, ko svešvārdā mēs kādreiz apzīmējam ar jēdzienu adorāciju. Adorācija ir lūkšana, kuras mērķis ir vienkārši pielūkt šī vārda tādā intīmā, iekšējā izpausmē, kur tu varbūt obligāti neizpaudies slavēšanā, bet tu vienkārši visu savu sirdi dod Dievam. Un tad beigās tu nonāc pie kontemplācijas. Un, ja es sakot līdz pirmiem burtiem, iznāk lapsa, ļoti skaists vārds, vai ne? Un tad ir lapsa kūmiņš, ja? Un tad kā ir jau kontemplācija? Lest pa jokam mazliet. Bet doma ir tāda, ka mums ir vesela virkne stadiju, kurā mēs izejam cauri, tajā, kā mēs vispār saprotam, kas lūkšana ir. Un redziet, te ir jums jāuzdod sev jautājums, jo kādreiz mums šī meditācija vai kontemplatīvā lūkšana tāpēc nevadās, ja tā drīkst sacīt, ka viņa mums, nu kā lai pasaka, ka mums iztrūkst kaut kādi iepriekšējie posmi. Citi lūkšanas veidi vai arī iepriekšējās kādas no stadijām. Tāpēc esiet ļoti uzmanīgi šai ziņā. Meditācija ir ceļš, kura augļi ir ilgstoši, jāgaida, jo tas ir ceļš, kurš ir kaut kādā nozīmē savu veidu kulminācija no visa iepriekšējā brīdis, kurā mēs ļaujam Dievam
darīt ar mums to, kas ir viņa prātā. Mēs nevaram pārlikt pāri šīm stadijām. Mēs varam tās apzināties, mēs varam mēģināt saprast, kas no tā mums dar vai nedar. Bet vēlreiz, svarīgi ir pie visiem šiem četriem punktiem un vēl daudziem citiem pie mūsu brieduma, par to domājot, svarīgi mums ir neapstāties pie tā, kas mēs šobrīd esam, meklēt, jautāt, mēģināt saprast realitāti, saprast sevi. Varbūt tiešām Scotts Pecks gandrīz visiem iesaka iet terapijā. Viņš uzskata, ka mums visiem ir vajadzīga terapija. Un tur ir zinām taisnība tajā. Proti, mums ir labi būt kopā ar kādu citu un pārunāt šīs lietas, atcerēties, kas mēs patiesībā esam. Jo es lietoju vārdu atcerēties, tāpēc, ka jūs zināt, ka vārds anamnēzis, ko mēs lietojam, ir izsvētajā vakarēdienā, kad Jēzus saka to dariet, respektīvi ēdot šo maizi un vīnu, to dariet mani pieminēdami. Šīs vārds anamnēzis nozīmē tieši šo veco konceptu, ka mēs kaut ko, kas mums iepriekš ir bijis pazīstams vai zināms, mēs viņu padaram klātesošu tagad. Caur to, ka mēs to pieminam, ka mēs to atceramies. Un grieķiem bija tāda priekšteta, ko vēlāk kristieši daļai īstenībā pārņēma, ja, ka mūsu dvēsele, būdami Dieva radīti, ir daudz gudrāka nekā mums liekas. Un tāpēc dzīvē kādreiz ir tās situācijas, ka tu ieraugi pie kāda cilvēka noteiktas īpašības vai viņa attieksmi, kā viņš dzīvo savu dzīvi, un tu nekļūdīgi atpazīsti, atceries, varētu tā teikt, vai pamani to, ka tas ir tas, kas arī tev ir vajadzīgs. Tas ir tas, ko nozīmē būt cilvēkam. Pieminot manus vārdus, mums ir šis iekšējais kompass. Sauciet to par anamnēzi, sauciet to par spēju, ko Dievs mums ir ielicis, bet mums ir šis kompass atšķiet mūsu dzīvē tās situācijas, kurās cilvēki, kas ir ar mums kopā, īsteno sevi, īsteno Dieva ielikto potenciālu. Nu jā, bet par to, kā mēs varam sevi labāk un vairāk iepazīt, par to tad mēs esam sākuši tādu veselu ciklu, pārdomu ciklu šajā mūsu meditācijas vakaru sezonā. Es tiešām ceru, ka mums tas veiksmīgi izdosies, jo mēs pagājušajā reizē iesākām un turpināsim stāstu par mūsu dvēseles kaislībām, kas ir arī viens no priekšnoteikumiem, lai mēs varētu nobriest sevi pazīt. Saprast, kas mūsos notiek, un es jūs sirsnīgi aicinu šo ceļu turpināt. Bet šobrīd es gribētu sākt pavilkt pirmās svītras apakšā un sacīt, tā tad vēlreiz. Kristīgais aicinājums ir aicinājums uz briedumu. Kristīgais aicinājums ir aicinājums realizēt savu potenciālu. Kristīgais aicinājums saka, ka mēs esam cilvēki ceļā, un šajā ceļā mums palīdz tas, ka mēs sastopam citus cilvēkus, sastopam notikumus, kuri mūsu iekšējo potenciālu atraisa. Ko šis iekšējais potenciāls nozīmē? Nu, mēs ieskicējam šeit četras aspektus. Noteikti varētu iezīmēt vēl daudzus citus. Attiecībā par to, ko nozīmē būt nobriedušam cilvēkam. Katram savu versiju var būt. Bet noslēgumā es gribu teikt vēlreiz vienu vienīgo lietu, ko es vienreiz jau teicu. Kristietim būt ir fantastiska privilēģija. Mums ir pati labākā ticība, kāda vispār ir iespējama. Jūs saprotat, arī pēc struktūras. Jo kristietim būt nozīmē sacīt, ka mums ir nepieciešams ļaut tam labajam, patiesajam un skaistajam, kas ir Dievā. Tik ilgi būt klātesošam mūsu dzīvē, tik ilgi būt pievērstam šai viņa klātbūtnē, ka šī klātbūtne sāk atstaroties mūsos. Ļaut sevi Dievam mīlēt, tik ilgi, kamēr mēs sajūtamies mīlēti un kamēr mēs esam spējīgi šo mīlestību to citiem. Būt kristietim nozīmē vienkārši mācīties tos veidus, kā es varu būt Dieva tūmā, kā es varu vēl vairāk būt ar viņu kopā, kā es varu vēl skaidrāk viņu pazīt, atpazīt savā dzīvē. Un tas man liekas ļoti svarīgi, jo ja mēs šo lietu aizmirstam, tad mēs atslēdzamies no tā avota, kas mums ir dots. Mēs dievkalpojumā pie tā vēl mazliet atgriezīsimies. Jēzum ir tāds brīnišķīgs salīdzinājums šai sakarā, to tad mēs izmantosim dievkalpojumā. Bet es vēlreiz sacīšu, ka
Briedums ir kaut kas, par ko mēs esam aicināti domāt, uz ko mēs esam aicināti tiekties, apzināties to kā savu mērķi, bet mūsu uzdevums ir būt kopā ar to, kas mums šo iekšējo dvēseles sakārtotību spēj dot. Ja? Pārējās lietas viņš mums tad parādīs, viņš mums ļaus daudz ko vēl citu izmantot, bet mums ir jābūt daudz, daudz, daudz kopā ar viņu. Tā ir viena ļoti, ļoti, ļoti svarīga atslēga. Un tas ir, ko mēs daram šajās kontemplācijas dienās. Mēs necenšamies šeit vienas dienas laikā nobriedināt sevi vai visu saprast. Mēs cenšamies atrast laiku, izraut laiku savā dzīvē, lai mēs varētu būt ar viņu kopā. Es jums aiztaupīju stāstu par disciplīnu, vai ne? Kā ļoti svarīgu briedumu priekšnoteikumu. Jums paveicās. Līdz ar to jūs varat savu disciplīnu mazliet paši attīstīt. Bet varbūt ir kaut kādi jautājumi, kādi komentāri, kādas piebildes vai iebildes. Sen. Nu, es jau redzu, tā kā bišķi kaut ko uz to pusi atbildēju, es tomēr gribētu sev tā paglaudīt spalvas un teikt, ka Dievs mīl dažādību. Tas ir numur viens. Un numur divi ir, ka es domāju, kad redz, kas palieta, mums ir jānošķir atkal divi aspekti. Mums ir jānošķir kristietība kā noteikti organizācija kopums, kā kaut kāda saraksti ar biedriem, kas ir iestājušies kaut kur un piederīgi kaut kam. No kristietības kā evaņģēlija vēsts. Kristus nav sacījis, ejiet un padariet visus par savas organizācijas locekļiem, bet viņš ir sacījis, ejiet un sludiniet evaņģēliju, ejiet un dariet par mācekļiem visus. Un tas nozīmē vienu lietu, ka es gribētu vērst tavu uzmanību, ka kristīgais impulss ir šajā pasaulē izplatījies tālu, daudz tālāk par kaut kādām ļoti formālām kristīgās baznīcas robežām. Ja? Un piemēram, rietumu pasaulē Eiropā ļoti daudzos gadījumos man nākas konstatēt, arī šeit Latvijā man nākas konstatēt, ka dažs labs cilvēks, kurš vēl nepieder baznīcai, teiksim tā, vai varbūt nekad arī nepiederēs. Ja? Kaut kādā ziņā savā attieksmē par pasauli izrāda daudz kristīgākas vērtības un pieeju nekā dažs labs brālis vai māsa, kurš savu ticību izprot kā kašķīgumu un kā tādu visu kritizēšanu un visu notiesāšanu. Vai ne? Tā kā tas ir viens. Otrs ir, tavam jautājumam ir atbilde arī tāda, ka, redzi, kaut arī Kristus ir pirms 2000 gadiem nācis. Tas mums neko nedod daudz. Kāpēc? Tāpēc, ka katram cilvēkam tas nobriešanas ceļš ir jāsāk no nulas. Redzi, pilnīgi vienalga. Vai tu piedzimsti 21. Gadsimtā vai 1. Gadsimtā. Būtībā tas brieduma ceļš tev ir jāsāk no nulas. Un katra paudze to sāk no nulas. Nu, mums ir kaut kādas, varbūt, nezinu, mēs varbūt uzkrājam pamazām kaut kādu nojausmu, kā tas notiek un kas varbūt palīdz. Bet ziniet, kā tas ir ar to briedumu, tā ir viena traka lieta. Kāpēc es visu laiku uzsveru, ka tā ir Dieva dāvana. Redzi, tagad domāju, kāda ir ideālā audzināšana? Stingra vai tāda vaļīga? Vai ne? Vai pa vidām? Un jūs zināt, ka mēs varēsim sacīt, ja tu būsi ļoti stingrs, tur būs kaut kādi lieli mīnusi, bet tur būs arī ļoti lieli plusi. Nu, reāli, tas cilvēks iespējams būs kaut kādā ziņā uz priekšu aizgājis, nekā tur kaut kāds, kurš visu laiku ir lutināts, vai ne? Nu, ir tā. Savukārt, kāds, kurš ir lutināts, viņam tur varbūt nebūs problēmas vienā jomā, viņam būs citā jomā. Vajag pa vidu. Kas ir pa vidu? Kur ir tieši? Ja? Kā to noteikti? Respektīvi, mēs uzkrājam, zinām, pieredzi, kā mēs varam palīdzēt saviem bērniem nobriest. Bet mums ir vēl viena problēma. Ka pat, ja mēs līdz tiem 10 gadiem, kā Skots Peks mums saka, mēs viņiem iemācam.
atlikt baudījumu, būt realistiskiem, līdzsvarotiem un atbildību uzņemties par savu rīcību un savu dzīvi. Pat, ja mēs viņu to iemācām, tas vēl nenozīmē, ka viņi nobrieduši. Jo briedums pēdējā konsekvencē nav iemācāms. Viņš pēc definīcijas nav iemācāms. Viņš tieši to arī nozīmē, ka cilvēks beidzot sāk dzīvot pats. Un izdarīt izvēli sākt dzīvot pats var tikai cilvēks pats. Tad interesants kalambūrs sanā. Līdz ar to katru paudzi mēs sākam no nulas par laimi, viss nemainās reizē. Vai ne, tur ir kaut kā tad plūstoši pārēj. Bet tā citādi, katrs sāk no sākuma. Un ne jau vēl filozofi mums saka, ka civilizācija no barbarismu šķir 20 gadi. Ja? Tu nespēji nākamajai paudzē nodot šo te impulsu tālāk. Tur viss sākās ļoti stihiskā formātā no jauna. Un tāpēc es sacītu sakojoši, ka Kristus impulss, viņš nav tāds, kurš varētu vienreiz pārņemt visu pasauli un miers. Viņš izplatās, viņš pārņem kaut kādas lietas, tad viņš atkal atkāpjās, kristietības centri pārvietojās, viņi visu laiku ir pārvietojušies, sākumā viņi bija ap Jeruzālimi, Antiohiju, Sīriju, tad viņi pārvietojās uz Romu, tagad no Romas viņi kaut kur ir tur Afrikā vai es nezinu kur, bet katrā ziņā nevairs īsti Eiropā. Tā tas viss tur tā notiek. Tie ir normāli procesi. Ko mēs varam sacīt par tiem, kas ir citādi? Es atkārtošu vēlreiz. Es domāju, ka jebkuras reliģijas dziļākais uzdevums ir cilvēka briedums. Ja kāda reliģija nenodrošina cilvēka nobriešanas nosacījumus, viņa nespēja eksistēt. Cilvēki vienkārši nogalina otru. Tāpēc visas lielās reliģijas kaut kādā mērā šo personības briedumu garantē. Ir dažādas metodes. Kā tu vari kļūt pieaudzis? Nogalinot bērnu sevī. Viena metoda, piemēram. Vienkārši nogalina visu savu bērnišķību. Vienkārši kļūst pieaudzis cilvēks. Tas būs viens ceļš. No tā izveidosies noteikti kultūra, tur būs savas vērtības. Daļai es to jau pieminēju. Kristietība ir ceļš, kas saka, briedums nāk caur, jā, disciplīnu, bet arī caur mīlestību. Un tādā nozīmē, es domāju, mums nav jājautā, kāpēc vēl visa pasaule nav kristīga, bet drīzāk mums ir jāsaprot, ka mums ir kaut kas, ko teikt, vēstīt un līdzdalīt ar pilnīgi visiem cilvēkiem šajā pasaulē. Es patiešām nopietni domāju, ka man ir ko teikt arī visrūdītākajam hinduistam. Ne obligāti es viņu varēšu pārliecināt, tagad ierakstīties manā sarakstā, un es neesmu drošs, vai es to tā maz tā. Bet es viņam varēšu ļoti skaidri teikt, vai tu zini, kas ir tas, ko mēs esam sapratuši caur Kristu? Kas ir tas, ko Kristus mums dod? Jo Kristus man saka, es esmu ceļš. Viņš man saka tā, ja es turēšos pie viņa rokas, es tapšu izglābts. Un tas ir, ko es zinu. Vai ir kāda cita ceļa? To es nezinu. Jo Kristus man teica, ka viņš ir ceļš. Un priekš manis viņš ir vienīgais ceļš. Un es ar šo vienīgo ceļu eju, par šo ceļu eju un arī citiem to stāstu. Tā kā es tajā ziņā nesaskatītu tādu lielu mīklu tajā, bet rēķinies, ka pirms 2000 gadiem, kristietība bija cik cilvēki? 12, 13, jā, tas 13, tā. Nu, tā tad 12. nu, tā tad 11, 12, jā. Nu, tā, lielākos dievs viņus noslaktēja tuvāko cik tur gadu laikā, jā. Tā kā pāris miljārdi nav slikti. Trešdaļa pasaules, vai varbūt pat vairāk. Nē, bet nopietni, es domāju, ka mums ir... Un citas reliģijas mums vienmēr ir izaicinājums, draugi. Es domāju, kāpēc es pieminēju to dievu gudrību. Ja? Redziet, es domāju, viņam ir savs plāns. Es tiešām nedomāju. Es tiešām nedomāju, ka viņš tagad visus tos daudzos miljārdus, kas kā reiz nav kristietības paspārnē, ir visus nolēmus vienkārši iznīcināt. Dievs nekad nav netaisnīgs. To mēs vienmēr varam zināt. Mēs vienmēr to varam zināt. Mēs nezinām, kāds būs viņa spriedums, bet viņš nebūs netaisnīgs. Ja cilvēks nepazina Kristu un nevarēja pazīt, tad Dievs viņu nepazudinās tāpēc. Viņš ir taisnīgs. Es nezinu, ko viņš darīs ar viņu, bet viņš ir taisnīgs Dievs. Bet, ko es ar to gribēju sacīt, ir, ka, es vairs neatceros tādu ideju, ka mēs kā... Jā, ko es gribēju teikt ar to?
Dievs ir taisnīgs, pie tā arī paliksim. Vēl sakot, ideja tāda, ka man... ka viņš mīl dažādības, ļoti atvainojos. Un tas nozīmē to, ka tikai kontrastā ar citām reliģijām mēs varam līdz galam saprast sevi. Ja kristietība būtu vienīgā reliģija pasaulē, kas, es domāju, baigi labi būtu, es pat nezinu. Mēs drīz vien izkurtētu, un mēs vairs nesaprastu, kas mēs vispār esam. Bet tagad mums ir visu laiku, mēs neesam tas, mēs esam tas. Kā viņi tur dara, kā mēs, tas mums liek uzdot jautājumus. Tā kā es uzskatu, ka tur ir visur Dieva gudrība. Viņš tiem cilvēkiem pāri nedarīs, un mums viņš tikai nāk pa labu. Man daži kolēģi šeit ir tie doši vien citādi domā, bet nu labi. Varbūt arī nē. Nu tā, varbūt vēl kaut kas. Jā. O. Jā. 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 Jā, es precīzi. Es tikai jums sacītu sakojoši, ka tas, kas mums ir tas svarīgais pie baznīcas, domājot vienmēr, saprotiet atkal, ja? Ja mums būtu mērķis aiziet uz kaut kādu konkrētu vietu, jūs saprotat, vai panākt konkrētas sociālas pārmaiņas, tad mēs varētu sacīt, vai baznīca ir progresīva, vai viņa ir kaut kāda regresīva, vai viņa tāda, vai viņa šāda, vai viņa kalpo sociālām interesēm, vai nekalpo un tam līdzīgi. Mēs, kas esam viņā iekšpusē, neuzdosim šos jautājumus šādā formātā vispār. Mēs sacīsim tā, vai tas ir instruments, kas palīdz man augt. Un es domāju, ka vēl ar vien tas tā tomēr ir. Un vēl ar vien, teiksim, jā, nu, protams, ir cilvēki, kuri uzskata, ka baznīcas dažas nostādnes ir tādas, no kurām viņi nevar nekādi identificēties, un teiksim, ka tāpēc viņiem jāiet prom. Bet es vienmēr tajā brīdī ļoti aicinu būt uzmanīgiem, jo, redziet, kā jums pasaka, baznīcas uzdevums jau ir divējāds. Viņi no vienas puses mūs ved uz priekšu, bet viņi arī visu laiku mums liek uzdot kritiskus jautājumus pašiem par sevi. Un es tikai teiktu jums tā, ka man liekas, ka parātīgāks jautājums vienmēr būtu mēģināt saprast, kas ir tas, ko baznīca grib pateikt. Vai ko šie cilvēki, kas aizstāv šīs vienas vai otras vērtības, ko viņi īstenībā grib pateikt, kas viņos īstenībā notiek. Šo jautājumu uzdodot, mēs palīdzēsim gan baznīcai, gan mums pašiem. Jā, ja mēs jūtam, ka karavāna sāk apstāties, vai ka viņi sāk pēkšņi griezties un iet kaut kādā citā virzienā, protams, ka mēs, kas esam viņas dalībnieki, esam pirmie, kuriem ir atbildība nevis tagad lekt no viņas laukā un spuc prom, bet mēģināt saprast, kas ar viņu notiek un vest viņu pareizi. Bet vienlaikus atceraties vienmēr, ka mūsu mēģis nav kaut kāds punkts. Tu tagad panākt kaut kādu likumdošanas izmaiņu vienu vai otru. Mūsu stāsts ir pa mums. Un tur, kur mēs kā reiz no šiem politiskajiem motīviem bišķiņa attālinamies, baznīca ir vienkārši pārāk saistīta politika. Ja mēs attālinamies no šiem politiskajiem motīviem, mums ir ļoti, ļoti skaidrs tas, ka vide kā tāda bībeles teksti, vēsts, baznīcas sakraments, visa tā garīgā gudrība, kas ir uzkrāta, viņa ir ļoti pozitīva. Cita lieta ir, ka tur ir tiešām daži cilvēki, kuriem ir kaut kādi ļoti konkrēti uzstādījumi, kāpēc viņi izmanto baznīcu savās interesēs. Jā. Tā tas ir. Nu, es jums piekrītu. Zināma problēma tā ir. Un tas ir zināmā mērā arī tas, ko es mēģināju pateikt. Vienmēr nesajauksim ārējo ar iekšējo. Jā. Un kas ir tas interesantais, jūs jau saprotat. Nu, piemēram, tāpat Nabaga Katoļu baznīca. Kura šobrīd piedzīvo pāvesta Franciska vadībā ļoti lielas tomēr īstenībā pārmaiņas. Un tai pašā laikā ir ļoti sarežģīti tas, vai ne? Ļoti, ļoti sarežģīti. Ja tu esi visu laiku kaut kādos vienā veidā kaut kādas lietas formulējis, un tagad tu mēģini viņus formulēt citādi. Un tad tur pa vidam ir visādi, kuri saka, yes, beidzot ir kaut kas savādāk, un atkal kādi citi, kuri saka, ārprāts. Un atkal tas līdzsvars, jā, tas līdzsvars, ko mēs gribam pateikt, būt atvērt lietā, saglabāt orientieris. Jā. Es domāju, ka tas ir interesants laiks, kurā mēs dzīvojam, protams. Un ir daudz cilvēku, kuriem liekas, ka agrāk bija labāk pēc definīcijas, un tie nesaprot, ka tā nav. Ir cilvēki, kā mēs esam pieminējuši, kuriem liekas, ka konservatīvisms nozīmē kopēt to, kas bijis iepriekš.
Bet tas tā nav. Tas tiešām tā nav. Tāpēc, ka ja kultūra ir mainījusies, tad konservatīvam būt, respektīvi, ja tu gribi izmainītā kultūrā pateikt to pašu, ko tu gribēji pateikt pirms 200 gadiem, tev jāsaka tas pilnīgi savādāk. Jo, ja tu teiksi pilnīgi citā vidē tos pašus vārdus, kurus tu lietoji pirms 200 gadiem, viņi šobrīd nozīmēs kaut ko citu. Tobrīd mūks staigāja savā baltajā tērpā, jo baltais tērps bija visvienkāršākais, vislētākais, visdabiskākais, kas vien ir iespējams. Un viņš staigāja savās Itālijas, vai es azinu, kur vidus jūras klimata zemēs, jā, līdz zemē. Tagad, kad es uzvelku tādu baltu tērpu, tas ir pilnīgi cits signāls. Es esmu cilvēks no muzeja. Un tanī brīdī, kad es esmu cilvēks no muzeja, tas ir tas jautājums, ka jums ir jādara trīsreiz lielāks slēgums, lai saprastu, kāpēc man Latvijā 21. Gadsimtā būtu jāvelkā viduslaiku tērpi. Jums ir grūti to atbildēt. Un es jūs saprotu. Bet es pakļauju zināmai kārtībai, un es saprotu, ka tur ir arī sava loģika, tur ir sava simbolika, un tur ir vispārējais. Bet es jums saku, ka tas cilvēks toreiz vilka normāls drēbes. Viņš nevilka muzeja drēbes. Viņš nestaigāja tur ādās no alām. Viņš valkāja sava laika drēbes. Ja? Nu tā, tas vienkārši viens piemērs. Bet tādu piemēru varētu būt ļoti daudz, kā tas, ka mēs gribam būt uzticīgi savai vēstī, liek mums nemitīgi mainīties. Mums nemitīgi meklēt tos veidus, kā mēs varam šobrīd to sludināt un kā mēs varam šobrīd to dot. Bet nu, mēs visi esam tās karavānas dalībnieki, un tas nozīmē, ka mēs arī uzņemamies lielā mērā atbildību par šo karavānu. Visi kopumā.